Dargie skatītāji, cilvēks, kurš trešajā klasē paņēma Gustavo dziesmu un dzejas dienās prezentēja to kā savu dzejoli savai skolotājai. Jānis Kozlovskis. Varam sākt! Paldies Sintijai un esiet sveicināti visi trešajā geto raptorā! Varam laist! Iet uz priekšu, tālāk. Ejam! Šuju! Jāni, kā tev sanāca? Tik ģeniāla ideja paņemt, nu, necik īstenībā nepopulāru, vispār nevienam nezinām Gustavo dziesmu un pateikt, ka tas dzejos trešajā klasē. Es tad nebiju izglītots juridiskos jautājumos par to, kas ir un kas nav plaģiāts un zakšana. Un man ritīja cepītā dziesma un es vienkārši sēdēju. Tu vēl tagad atceries? Protams. Nu? Redz, kas tur brauc. Zini, kā viņi sauc? Valds, krēklis, balts, vienmēr saklops, darba galds, katrs joks ilgstoši tiek no galvas kalds, pēc tam reizes. Un ko skolotāji teica? Jā, tiešām tas ir tāds dzējos. Man bija tāds, jup. Tev bija jau Google, tev bija dators, kā tu bija kaut kādi, kas lika lirikus? Nē, tas kasetes. Tu klausies un vienkārši... Kaseti un pārraksti, jā, tas bija tafoja. Un vispār iedomāju, wow, Jāni, tu gan sarakstīji normālu repa gabalu. Bija tāds, jup. Šajā raidījumā mums ir 15 dalībnieki tikuši šit tik tālu. Have you ever had a dreams that you could... Un tālāk, nu jau tiks tieši finālisti. Septiņi dalībnieki tiks tālāk šodien uz lielo finālu un vienu varēsiet iebalsot arī jūs. Un, protams, galvenā balva, jūs visi ļoti labi zināt, kas tā ir. Tā ir 2000 eiro vērtībā dziesmas ierakstīšana, kreisā krasta studijā un videoklipa uzņemšana. Un, protams, man jums jāatgādina, kas tad ir mūsu kompetentā žūrija, pieredzējusī žūrija, žūrija, kas repa pasaulē ir ilgāka nekā es vispār šajā pasaulē. Tas ir Ģirds Rozentāls, a.k.a. Ozols, a.k.a. Stils, a.k.a. Mr. Hoodshop owner, kaut kur drusku pazudu ar to, bet jums visiem ļoti labi zināmais Ozols. Kā arī pie mums žūrijā ir neviens cits kā sushi take-out no Singapore Satins. Es gribētu kā boksā pieteikt cing, nolaižam Miķi man šeit. Singapore Satins, kreisajā stūrī Kristaps Strūbergs, 190 kilogrami, rīčs 2 metri. Un trešais žūrijas loceklis ir neviens cits kā pieredzējušais Ingus Šusts no kreisā krasta. Cilvēks, ar kuru arī jūs visticamāk šo te skaņas darbu ierakstīsiet un veidosiet kopā. Bet tagad lieki nedzesēsim mutē vistiņas un laidīsim iekšā topā. Top 7! Top 7! Srastoji. Top 7! Septītā vieta. Pavel del Banco. Заряжаем слова, чтобы ими достать до звезды. Это мы! Раздвигаем границы, звук не имеет границ. Это мы! Старая школа, голос заброшенных улиц. Бодро выйду под бит, залечу... Сестовета, Кристапс Калинка. Spiers uzlīm, izraisīs no pietnes plaknes. Šīts dope tip, kā aloja naskār. Pēc tika pakars, kā roši man vakars. Un kas tam sakars ar šito kalu kamba rukai līdz gaļa galdā gard. Tie kā es zipar, prasa skolu kād, kāds nesver skolnieks dzīvi tikai vieta. Piektā vieta, Vasilijs Sidorenko. Ты пересмотрел уже, я столько батлов, это не откатить, не вернуть обратно. И что ты от меня хочешь слышать, братка, окей, yeah. Или нет, это на подкорке. Подавать вам тут лишь строки колки. Аж треснут, мэн, твои здесь колонки. Ни капельки тут опыта, скачу тупо по нотам. А ведь уже столько пота там не упади, а тупо дау. Все тут ожидал, но перекопано. Четвертое. Томас Янис Озуй. 100 месяцев, но
liek jūs pie vietas. Aha, spēlējos ar lodēm krievu rulēt. Šis ir paradoks, ir reps, mēģin līdz man turēt, jā. Es neesmu biznes, mēnes veci, es esmu biznes. Dzidot manas rindas klubā sāks roku fitness. Tā bija taisnība, brāl, tas ir fenomenāli. Redzot mani fitā visu... Silti vēlamies sveikt jūs četrus dargos dalībniekus, kas esat kvalificējušies lielajā finālā. Jūs jā, to esat nopelnījuši. Kas? Kādu var silti apsveikt? Ar segu, ar kamīnu, romantiski kaut kā ar apskāviens ir silts apsveikums. Buču šajā laikā nevar dot, arī es nezinu, cik ļoti buču uz ielas kotējās apsveikumu. Ar sasildītu salonu ziemā var silti apsveikt. Vasarā ar sakarsētu salonu var silti apsveikt. Tas jau būtu karsts apsveikums. Pirtī var silti apsveikt. Bet nu tur visām robežām jābūt, protams. Vienkārši apsveicam dalībniekus, nevajag silti. Labi. Mērenā temperatūrā mēs apsveicam jūs. Jā, tas ne? Labi. Svinīgi. Svinīgi apsveicam jūs. Uzliksim šeit konfetī. Konfetī. Tagad. Žūrijas komentāri! Pavels Del Banco, viens no favorītiem jau no paša sākuma man bija, un viņš turpina iet to ceļu, kurā ir humors, un tas kaut kāds tā vienkāršība tā prasa tā, bet labā tā ziņas nozīmē. Redzu, ka tur ar labu produkšanu, ar labu klipu, kvalitatīviem ierakstiem ir iespējas uztaisīt kaut ko lielu un tīri kā produkts. Ar savu tavu kaut kādu enerģiju un harizmu var iet tālāk un uz kaut kādu tirgu, varbūt pat Krievijas tirgu. Es domāju, ka tur viss ir kārtībā un ir atrast pareizais virziens. Jā, Krasavčiks, ko es varu pateikt? Kristaps Kaļinka, vārdu bračka, afigena kruta. Vispār bez bazara. Tas ir ļoti kruta tā mūzika. Es noklausījos nezinu cik reizes. Pati mūzika ar to rokīgo skaņu, kas saiet kopā ar to trap. Pasniegšana tāds precīzs sitiens tāds no tāds vārdu enerģijas. Un es pat nezinu, kā pateikt, es iedevu visu augstāko atzīmi. Man liekas, 9,6 un mans komentārs bija, ka tu esi zvaigzne. Es domāju, ka tev ir milzīgs potenciāls to darīt. Turpināt un augt un ar pareizo komandu production un visu tu vari izdarīt lielas lietas, tāpēc, ka tas izklausās ļoti nebijis. Kaut kas nebijis un ir harizmātiski un ir interesanti un es tev pagājušā reizē pārmetu kaut ko par tekstuālo pusi. Šoreiz es redzu jau tos uzlabojumus un es esmu tavu veču, ka tev ir jauns fans un visu cieņu. Afigena krūta, tas ir riktīgi labi un es tev ieteiktu mēģināt šo skanējumu tieši ar to punk vaibu iet cauri, tev tas ļoti piestāv, ļoti izdodas, es ļoti patika. Tā kā šeku mans Rolex tev, večiuk. Vasilijs Sidorenko, tehniski forši arī pastrādās ar klipu, man patīk, ka mainās flows, mainās intonācijas, un tad tur tas ātrumiņš visā, kā tas notiek. Es viņam dodu augstu atzīmi, vienu no top 5 noteikti laikam tā sanāca, bet neskāpēc atkal tā ir mana vaina laikam, bet es jūtu kaut kādu tas bišī ticamības moments man zūd, varbūt es viņu vienkārši tāpēc, ka es viņu nepazīstu vai kaut kas tam līdzīgs, bet noteikti, ka skills un noteikti, ka fināli cienīgs pasniegšanas veids un vispār viņa spējas kā tādas. Tāpēc augsta atzīme viņam un es domāju, ka arī viņam ir potenciāls un šeit man ļoti liels prieks, ka cilvēki tiešām šajā kārtā jau sāk rādīt savu, tā ka viņi pienāk pie tā nopietni. Tomas Jānis Ozoliņš ļoti pārsteidz, baigi forši, man patika tas precīzs tāds pasniegšanas veids, tāds spēcīgs, konkrēts, laba izruna arī, lai gan tas nav, tā kā arī ar to izrunu, jūs jau ziniet, ka tagad mūsdienu hip-hopā un mūzikā kā tādā arī tā mumble lieta ļoti labi var izmantoties un skanēt, bet šeit bija tāds korekts, foršs, tāds trāpīgs, tas gan ritmas, gan tehniski, gan pančos, un savā veidā man atgādināja arī Ansi, kas ir kompliments, protams, hats off, manuprāt, ka tas ir ļoti cienīgs, un Džeks ir augstu potenciālu. Paldies, man bija ļoti, es vairākas reizes klausījos, un esmu apmierināts vecīgi. Darbie mīļie, esam atpakaļ un šajā mirklī mums ir neliels surprise spēle, ko es ar DJ Sin izspēlēsim, kas ir uzmini, kas otram ir par ēdamo. Paslēpts. Un ko viņš ēd? DJ Sin, lūdzu sāc. Ne, pagriezies.
Nu, tagad vari. Jā. Tas ir augsts. Līķis. Viņš ir jātur saldātavā. Līķis? Gaļa. Viņam ir garša. Dažāds garš. Gaļa. Viņš ir atvēsinošs. Saldāta gaļa. Es nesaprotu, jau vinnē. Kāpēc tam nedod balvu? Krēmīgs. Krēms. Dzintars krēms. Viņa netur saldētavā. Kas tas bija pa padomu? Viņu var ēst. Dzintars krēms. Viņš ir ar mazāk cukuru nekā citiem tādiem līdzīgiem, un tur ir daudz proteīni. Zopasta. Dzintars zopasta. Silvanols, patīkams vasarā. Basīts. Tu gribēsi kaut ko atvēsinošu vasarā, tu paņem un tu redzi, oh, tur riktīgi daudz cukurs, to es neņemšu, tāpēc, ka tur daudz kalorijas. Bet reku šekur ir ar mazāk kalorijām. Kas tas ir? Tu ēd un tā. Es tev pat parādīšu. Ļoti labi. Nu. Pica? Tur nav cukura. Dzintara mutes kalorijas. Tu viņu ņem ar karotīti no bundžiņas. Krēmīgs. Ļoti dažādas garšas. Tagad pieņems lielākajos veikalos Maximus. Tu atver vaļā saldētavu. Tur viņš ir tādā bundžiņā. Vai tas ir saldējums? Jā! Bet? Tas ir Balta Kovo prēmijum saldējums. Jā! Neesmu nevis tik dumš. Un, protams, šajā reizē, kā jau visās citās reizēs, mums ir arī jādot ētera laiks mūsu atbalstītājiem, pateicoties, kuriem viss šis konkurss var arī notikt. Tā ir cita dziesma. Ne? Stāvām naktī melnājām liks lai gaist, kas tavām dienām baltājām liks vēl gaist, kas tev uz grūtī maigājām deks tik skaists, tik dzintars, dzintars vien. Vēros tavos matos dzintars stājos mīts, tavās lupās skatos dzintars stājās kvēl, tavā balsī klausos dzintars stājās kā, tikai sarkans dzintars vien. Darie mīļie, ir pienācis laiks TikTok ziņām! Vai TikTok laiks, es nekad neatceros. Tu neesi tam gatavs! Kas notika aizvadītajā nedēļā? Ja man likās, ka tu iepriekšējā nedēļā nebūs gatavs, tad tu nevar iedomāties, kas ir noticis šajā nedēļā. Kas tev ienāk prātā, ja tev pasaka TikToks Latvijā? Nu, kurš profils? Izņemot Laini, izņemot Ghetto Games kontu, izņemot savu. Jo, es nezinu. Es... Latvijas sisters ir izšķīrušās, viņas ir māsas un viņas tagad, viņām ir 1,7 miljonu sekotāji un viņas tagad izšķirās, tā kā vienai māsai paliek tas konts un otra taisa savu. Un es nezinu, kāds ir iemesls šim, bet kā var izšķirties no māsas? Damn, tas ir ļoti son. Interesanti, bioloģiski. Otrā ziņa ir ļoti satraucoša. Izmēri manu pulsu. 159. Tieši tā, gan arī lūstu no kājām nost. Nākamā ziņa ir pāršalkusi visu Latviju, visus jauniešus, pilnīgi visus miljonus jauniešus, kas ir Latvijā. Kur viņi tiek turēti? Mēs 1,67 vispār iedzīvotāji. Visus 100 000 jauniešus. Un iedomājies, Jāni, Latvijā ir atvērta pirmā TikTok māja. Ne tikai Latvijā, bet vispār Baltijā šī ir pirmā māja, kurā šobrīd dzīvo 6 jaunieši. Tā sauc Fam3House. Bet viņi dzīvo 6 tur un viņi katrs ir kāds creator. Tā kā viens dejo, viens tur
Nu, dažādi vienkārši, ko jūs varat darīt. Pateiksim, viens dejo, nu, dažādi. Nu, labi. Un viņi ir dažādi 24/7 saturu, dzīvo visi vienā mājā, divi puiši, nemaldos, un 4 meitenes. Nice. Es domāju, vienkārši es šo ziņu ieliku šajā raidījumā, šajā TikTok laikā, tāpēc, kad man šķiet, ka šeit arī dzimis kaut kādi jaunie TikTokeri, un gan jau kāds ir TikTokeris, un es vienkārši domāju, varbūt, ja viņiem nesanāk šeit darbi, viņš kļūst par reperi, viņi var iet uz TikTok māni. Pēc tam tu, Jāni, pēc šī projekta, ka tev nebūs darbi. Garāču uzrakstīt man ēpastu, es paskatīšos. Tu esi TikTok laiks, paldies. TikTok laiks! Kā sanācis, kā ne, mēs arī saķērām vienu no Raptora dalībniekiem uz tādu garāku klačiņu, garāku interviju, lai iepazītu mazliet vairāk, un tad, nu, lūdzu. Sveiki, sveiki visiem! Romāns Trojs ir šeit. Ganis ir šeit, Geto Games ir šeit. Paldies par pieteikumu, tu esi pirmais, kas piesaka mani un sevi, un jau paldies par to. Lau, tu vinnēji divus Geto Raptora pirmos posmus, kā tu jūties par to? That's smart, I didn't expect that to be anything, like, I didn't expect at all, but thanks a lot to our judges, you know, like, yeah, really appreciate that, and that's really brings me more motivation, you know, just to go forward and do my stuff, thank you. Kā tu vispār sāki muzicēt? Well, I've been doing it for a very long time, like, since 2005, I think, so it's been ups and downs, you know. Participated in various battles in Latvian street style, LVHH.LV, I don't know how you pronounce it in English and stuff. I've been in contact with various Latvian kind of rappers, and then I moved to UK, and this is when I kind of dropped down with my kind of rap career. I was hoping that my career would carry on, but life kind of took over, and I've been carrying on my stuff, but not as productive, I would say. One of my friends colleagues told me there is this opportunity to show your music to someone in Latvia, and it'd be great to participate in it, so yeah. Okay, and you've been doing it really great, with great success, quoting Borat. So why did you move to UK, if it's not a secret? Yeah. You can speak in Latvian if you want. Ah, yeah, I'm sorry. I'm a chameleon. If you would start speaking in Russian, I would also jump on Russian. Spending 10 years plus in UK, it's kind of, I don't speak in Latvian at all, you see. So even in Russian, I forget Russian bit by bit, because 90% of my language is English right now, so. So what was the question again? Why did you move to UK? Why? Basically, mainly because of studies. Hoping to combine maybe studies and music, but it kind of didn't go ahead because there was job, music and studies that was quite complicated. So, yeah, you already mentioned you haven't been as productive the last few years, but I saw that you have a clip came out 2 months ago, and it has over 250,000 views on YouTube. Они слетаются на хлеб, ой, гули-гули. Через минуту они на мне, как пчелиные ули. Но они жаля прямо в сердце, бьют клювом. Когда насытятся волки в овечьих шкурах. Они слетаются на хлеб, ой, гули-гули. Через минуту они на мне, как пчелиные ули. Но они жаля прямо в сердце, бьют клювом. Когда насытятся волки в овечьих шкурах. We were really happy. I was really happy with the video itself. I went really hard on the promo for this video, you know. Numbers is like nothing, to be honest with you. It's a big deal for people, but not for me. Just the recognition is a higher price, I guess, rather than this number. Yeah, it wasn't created by, you know, natural growth. It's about like how much promotion you put in it. And the aim, I guess, is just to try to live with music, not pay media to show your music, you get me? So this is currently, I'm at the stage that media is completely ignoring me because there is no name, I'm no name. And definitely in order for me to be in this media, I need to pay this media. So that's why it works. So that's why I don't feel satisfied, because all these views and everything is kind of
being bought, and it's not satisfactory, you know. Like, it's all about music, it's about creation, it's about creativity. Have you felt like an extra push from this contest? Yeah, definitely. From the beginning, just like, okay, let me create something more interesting, more. So yeah, it definitely pushed me, especially in the semi-final. I was completely lost, like, what to do. Because, like, okay, why do I admire? Which artist do I admire? Do I need to write my own lyrics? I shouldn't write my own lyrics. I was completely lost. And then, like, okay, I thought, like, what is my best song that kind of introduced me to hip-hop, to rap industry itself, the rapping. And it was this Kasta Na Poryadak Vyshe. You somehow hit the mark with that one. Oh, yeah. So it seems like, then they're my people then, because that song is something like one of the special songs like in my life. Especially being me, being in UK, you know, and feeling kind of every single line in this song. Because only right now, being away from like home, from the motherland, you can understand that, you know, so you can relate to it quite a lot. I'm kind of a bit old head, so for me, in the lyric, you need to have some sort of meaning or some vibe or something that would create the right image. There are so many people with so many views, and you're gonna like it, another person is gonna hate it. And who's right, who's wrong? There is no who's right, who's wrong. It's just about vibe, what you like about music. That's why music is great, I think. Just you do what you like and you do what you think is right. So music is awesome. Yeah. I hear what you're saying, and I agree 100% with you. Do you have any advice for other participants? I would advise people to create more vibe songs, because this is what people are gonna like you for. For normal people, not people who listen to rap. Because if you're gonna create some song that touches some feelings, that touches some aspects of their life, that is way more important that you're gonna rap really fast, for example, like That's a very great advice. Es lasīju, ka cilvēki, kas ir normāli, nevar vēl vadīt raidījumus. Es lasīju, ne Latvijā interviju. Ar ko? Kas tev teica? Tur bija psiholoģi. Gribi izbrauc uz Igalniju? Psiholoģi, kura stāstīja, ka cilvēki, kas ir pilnīgi līdzsvaroti, viņi nekad nevarēs būt tipa tā kā vai aktieri, vai vadītāji, vai kaut kas tāds. Varētu būt. Tāpēc man sāp labā kāja. Un esam nonākuši arī šajā mirklī līdz mūsu zvaigžņotajam top 3. Top 3. Trešā vieta. Dina Kina. I've got my own source since day and age. Don't mess with a kid, gets put like blade. My thing's different, no, we're not the same. No one else to blame, no, I don't complain. Grew and took a plane back. Otrā vieta. Kristaps Niks Kalniņš. I'm putting my best foot forward. Crystal missing off a dude and it's awkward. But it's cool, it's calm, it's fine. Experience only comes with time. Ты не знаешь, кто я, но знаешь мой бендо. Мой бендо Кенго, да там недалеко от центра, я. И родился баба еще когда-то, мне было Роман Попполз, а.к.а. Роман Трой. Слушай, на связи улица Прушу, где мои люди, где мои псы, на связи ноц. Дамы и господа, апсвейцам мусу топ-тринеку, и тагад жюри с комментар. Дам вада, Дина, тас би кау кас венгаши.
Jā, manuprāt, ir otrā augstākā atzīme, ko es ielieku šeit. Ļoti pārsteidza, ļoti forši, harizmātiski, mainās flows, mainās intonācijas, spēlēs ar balsi. Es vienmēr teicu par to, ka balsi vajag izmantot kā instrumentu, nevis vienkārši kaut kā lineāri ar viņu iet, tāpēc šis ir, tas ir ļoti, ļoti labi. Un es domāju, ka pie ieraksta, pie studijas kārtīga ieraksta, tas viss var skanēt kolosāli un iet ārpus Latvijas un rādīt to, ka sievietes prot repot, un viņas prot repot krūtāk par šitiem visiem paceniem. Man ļoti patika, klausījos vairākas reizes. Tur ir tas saucamais swag. Tiešām paldies. Krūta. Tas ir krūta. Kristērs, Niks, Kalniņš. Tātad Grājums, atpakaļ pie Grājuma, nu kruta. Iepriekšējā raundā tev bija latviski, tu centies kaut to darīt, un tas izklausījās kaut kā neorganiski. Ja tu spēsi atrast to pašu enerģiju un ticamības momentu, kāds tev ir angļu mēlē, tiešā britu akcentā, ko tu varētu pasniegt latviski to pašu, tad es domāju, ka tu vari kļūt šeit pa karali. Bet kopumā tas skilvais balss, kā tu to pasniedz, ir ļoti, ļoti spēcīgi, un Latvijā kaut kas tāds nebijis. Un es tev lieku ļoti augstu atzīmi, un paldies tev, man bija ļoti patīkami to dzirdēt. Daudz labāk nekā otrajā kārtā tev bija, paldies tev. Romāns Popovs. Nu, tur jau ir sen zināms tas, ka viņš ir sen šajā visā repa spēlē, un viņa tehnika, skills ir augstāks daudz par citiem izpildītājiem un reperiem, kas šeit piedalās. Protams, ir izņēmumi, bet viņš ļoti tehniski pasniedz, un arī tekstuāli viņš ļoti tāds, manuprāt, spēcīgs, un vairāk kārt pierādās šeit, ka krievu valodā džekiem sanāk tomēr labāk, un mana atzīme viņam ir ļoti viena no augstākajām, kādā es smiedu šodien. Viņš ir viens no tiem džekiem, kas stabili visu laiku iet, nav to līmeņu svārstības, tāpēc Romāns ir Krasavčiks. Pirms mēs noskaidrosim, kuri cilvēki atrodas uz balsojuma līnijas, mēs, protams, viltīgi uzmetīsim aci mūsu atbalstītāju reklāmā. Viltīgi? Kāds ir viltīgs acis? Es zinu! Tagad es varu skatīties reklāmu. Reklāma no saules, to var skatīties tāpat taisnā. Bet mūsu atbalstītāji tik spoži kā zvaigznes! Skatāmies taču. Saki pšššš, vai ko tur saki? Saki pšššš. Hello darkness, my old friend. Saki pšššš. Jā, sorry. Švīv! Spreja veselam kaklam. Īpašā spreja forma dabīgās eļas nogādā tieši kārinājuma vietā, nomierina to un mazina sāpes. Izmēģini arī jauno faringo spreju ar piparmētru garšu. Silvanols. Tomas Kraus Āvoka. Rīts mani locekļi, no virves svaigs, rīts mani nocels, tas, ka esmu dzīvs, bija tev apa nopelns. Aksels Šalendaks. Te pat uz ielām par Rīga ir kras, cik džīti pras, pie manis for free, ja pras, I got it for free, ja kas. Nomals bīstams skats, rokās īstis. Normunds Lukjanovi. Šoreiz daudz nopietnāk, tāpēc es skrienu tā tālāk no problēmām. Katru dienu maucu kā Mario pēc monētām. Tagad man vajag, lai sasīk. Lainis Lielais. Daudz nevar ciest, bet mani iespēju un šamo vajag ciet ķert. Ūdnīt pa vīnu šodien manai spīt. Bet es nezinu, kas būs rīt. Jēgors Moros. Hamanā, dārgie mīļie, jums ir 24 stundas laika, lai iebalsotu šitik daudz cilvēkus. Viens cilvēks pievienosies no visiem šiem finālā.
Balsošana notiek lejā komentāros, nevis šeit sānā, bet lejā komentāros. Katrs komentārs ir viena balss. Balsot var no viena profila vienu reizi, tā kā Ctrl-C, Ctrl-V spamot, tas netiek skaitīts, mēs uz to skatāmies. Un, protams, katrs laiks pie komentāra arī ir viena balss klāt. Tā kā teoretiski tu no viena profila vari daudzreiz saliekot daudz vārdus, un tas gan viss skaitās 24 stundas laika. Un lai skatītāju favorīts uzvar! Kas? Jā, neatceries, mums jāuzfilmē reklāma. Kas ir? Nu, Silvanos reklāma, tagad. O, oh, jā. Neatceries, mēs rakstījām scenāri. Jāni, lūdzu saka, tu atceries. Es varētu... neviens nepamanīs. Un vēl drusku. Jā, ne tev vajadzēja vērt vārdā un rādīt, kas Aši. Ir iekšā smilkšķēršu gāršu kaklam. Šādi, un neviens pat nebūs pamanījis, ka kaut kas ir mainījies. Ak, Dievs, ar ko es kopā strādāju? Integrācija. Šakalaka. Mums bija jāprāda, ka tas ir smilkšķērš un ļoti labs kaklam, Jāni, agri, Dievs. Esmu pelnījis atalgojumu. Oj, nedrāpīju. Pats papīrītī vēl. Silvanos. Agri, Dievs. Darie mīļie, nākamais uzdevums ir jau lielais fināls, un lielais fināls norisināsies pavisam interesantā veidā un manierē, ko es jums šajā mirklī neatklāšu, bet atklāšu jums visiem privāti, tā kā neķerat matus un negraužat zobus. Es gribu teikt nagus. Negraužat matus un... Neķerat matus un negraužat nagus. Jā, nagi, vo. Uzdevums lielajam finālam sekojošs. Jūsu sarakstīta dziesma. Uzdevums ir tas pats. Esat ļoti brīvi, bet lirikām ir jābūt jūsējām. Vesela, pilna dziesma. Vienalga valoda, var izmantot autotūnu, var izmantot visus efektus, ko vien jūs sirdī vēlaties. Taču termiņš šoreiz vairs nav nedēļa. Termiņš ir drusku ilgāks, bet par to jūs jau saņemsiet, kā saka, privātu ziņu. Vēlējāmies pateikt arī, protams, milzīgi paldies mūsu atbalstītājiem, arī, kas ir Silvanovs, Baltikovo prēmijum, Dzintars, mūzika menedžmenta aģentūra, Zvaigznājas kreisā krasta studija, Hutshop par šīm smukajām drēbītēm. Skur, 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 skur. Beidot jā, tas normāls saģērbīt. Jā, un starp citu mums geto šopā ir arī smukas pašiem geto drēbīts jūtš. Šop geto gēns smuku. Saprat, ka tās ir Google krāsas tikko. Jā. Pārādēt. Tas atgāda. Jā, jo mēs bet visi. Nav, tas nav. Un mums neviens juridiski nevar piesieties, jo... Jo Google'ai nav viela tās krāsas savu bujakašā. Nice. Ejiet uz getoshop.lūdzu.ei punkts uz viņa, viņa pateica. Un arī uz Hutshopu variet. Viņš ir vaļā. Viņš ir vaļā, jā. Viņš nav lielveiklā, tāpēc viņš ir vaļā. Rīktīgi paši tu biju. Tiekamies jau pavisam drīz. Man šķiet, mums būs viena vēl īpaša tikšanās, un tad jau arī lielais fināls, kur mēs noskaidrosim geto raptora, pirmā geto raptora, pirmo uzvarētāju. Sija! Tā!